Labrīt! Šis rīts ir lielākoties mākoņains, tomēr silts gaisa temperatūra lielā daļā valsts plus 17, plus 20 grādi. Daugavpils pusē jau novērotas arī vairākas zibens izlādes, tur lokāli arī gaidāmi spēcīgāki nokrišņi. Un valsts austrumos daudzviet arī saglabājas bieza migla un redzamība vien vietām ir tikai ap 500 metriem. Līdz ar to autovadītājiem jābūt īpaši uzmanīgiem. Dienas laikā arī daudzviet Latvijā īslaicīgi līs, vietām gaidāmas stipras pērkona lietusgāzes, valsts austrumos arī iespējama krusa. Un negaisa laikā jārēķinās arī ar krasākām vēja brāzmām. Laiks būs mākoņaināks salīdzinājumā ar aizvadītajām dienām, tomēr starp mākoņiem arī brīžiem uzspīdēs saule. Un šodien nu jau temperatūra arī zemāka, tā nepārsniegs plus 25 grādus. Un vissiltākā diena gaidām valsts centrālajā, kā arī valsts austrumu daļā. Arī Rīgā ir iespējams īslaicīgs lietus, ko pavada pērkona negaiss, temperatūra galvaspilsētā ap plus 20-22 grādiem. Un prognozes liecina, ka arī turpmākās dienas Latvijā būs mēreni siltas. Ik pa brīdim kaut daļā valsts sagaidīsim lietu. Gaisa temperatūra nakts stundās būs plus 13, plus 18 grādi, bet dienu laikā termometrs tabiņš nepārsniegs plus 23 grādu atzīmi. Un prognozes liecina, ka nedēļas otrajā pusē naktīs termometrs tabiņš varētu noslīdēt arī zem, plus 10 grādi.